Sveicam televīzijas skatītāju klāt TV Kurzemes ziņu laiks un šodien raidījumā stāstīsim jums par sekojošo. Vāc parakstus, lai no apgrozības izņemtu 1 un 2 centu monētas. Atkārtota nobrukuma dēļ aicina nestaigāt gar Jūrkalnes stāvkrastu. Informē par kļūdām māju atjaunošanā. Portālā Mana balse LV kāda iedzīvotāja ierosinājas iniciatīvu par mazo nominālu monētu izņemšanu no apgrozības, par ko parakstījušies jau vairāk nekā 100 cilvēku. Ņemot piemēru no citām Eiropas valstīm, piedāvāts nopaļot pirkuma summas līdz 5 vai 10 centiem, tādējādi atskoties no 1 un 2 centu monētām. Latvijas pārtikas tirgotāju asociācija gan šādām izmaiņām neredz jēgu. Minētās iniciatīvas autore Stela Utnāne skaidro, ka ideja radusies spontāni. Sievietei apnika, ka makā atrodoties pārāk daudz mazvērtīgu monētu. Ņemot vērā, ka tirdzniecības vietās preču cenas kāpjot, liela starpība nopaļoja tās līdz 5 vai 10 centiem nebūšot. Sieviete cerot uz iedzīvotāju atbalstu. Varbūt mūsu valsts visam nav nonākusi kā salīdzinoši ar Beļģiju, ko raksta, kad tu jau to daru un uz Zviedriju vispārēju. Tā kā tas vēl nav obligāti, tādi vienkārši iniciatīvi izvirzi. Tas nav tuvākā lietā jādā to vēl pēc 10 gadiem kaut vai darīt. Ir pareizi. Kāpēc? Man liekas, ka nu, teorētiski jau mēs neko pat jums santīm nopirkt nevaram. Viņi ir tāda, nu, tāda nominācija ļoti maziņa un tā ir tikai tāda kavas piedēršana. Ja godīgi, tad nezinu. Citreiz izmantoju sīk naudu, citreiz ne. Man ir viena alga. Dzīve tas noteikti mums nemainīs. Labs jautājums. Domāju, ka gluži iztikt bez viņām laikam nevarēs. Tāds mans iedoklis. Kāpēc tā domāju? Nu, ir forši, ka var norēķināties ar sīcenē. Iniciatīvas autora uzskata, ka ne veikaliem, ne bankai pārmaiņas nesagādāšot grūtības, bet tikai atvieglos darbu. Sievietes viedoklim piekrīt Liepājas tirgu aptaujātie pārdevēji. Labāk būs. Kāpēc? Kāpēc viņš ir vajadzīgs? Kaudzē viņš stāv. Viņš liks. Nav nepieciešams. Nē. Vajag vākt nost un iesēt. Vievāk. Kāpēc? Nebūs jāskait. Tik daudz, cik smalki. Sarežģīt dzīvi tomēr tās mazās, ja? Nu, jā. Taču Latvijas pārtikas tirgotāju asociācijas pārstāvjiem par iniciatīvu ir cits viedoklis. Iedzīvotājiem, kur ikdienā izmanto sīknaudu, būšot emocionāli grūti pie tā pierast. Savukārt tirdzniecības iestādēs mainīšoties tikai inkasācijas daudzums. Šobrīd par to būtu runāt pāragri, jo lielākā daļa Latvijas iedzīvotāju ienākumi ir nelieli. Un tiem, kuri norēķinās ar šo skaidro naudu daudzās vietās, nu, principā skaita arī tos 1 un 2 centu monētas. Par to varat atgriezties tajā gadījumā, ja tiešām valsts vidējā ienākuma līmenis būtu vismaz virs 1000 eiro. Noris Krūzīts uzskata, ka parakstus par iniciatīvas realizēšanu jāsniedz tikai tiem iedzīvotājiem, kuri tiešām ikdienā izmanto skaidru naudu. Šobrīd, lai iniciatīva tiktu apspriest Saeimā, nepieciešams savākt vairāk nekā 9000 parakstus. Anna Jakštaigars, Breči TV, Kurzeme. Izvērtējot pērn veiktās izmaiņas CSDD B kategorijas vadīšanas eksāmenā, kad divu figūru izpildu no mācību laukuma tika pārnest uz ielām reālā ceļa satiksmē, konstatēts, ka tas devis cerēto rezultātu, tāpēc ar laiku uz ielu vidi tiks pārcēlts arī pārējās figūras. Pēc CSDD Liepājas nodaļas novērojumiem autoskolas ātri piemērojušās jaunajām prasībām un arī topošajā autovadītāja izprotot to nepieciešamību. Sākot ar 2019. gada septembri no mācību laukuma uz ielām reālā ceļa satiksmē tika pārnesta divu figūru izpilde – braukšanas uzsākšana augšupceļā un apgriešanās braukšanai pretējā virzienā. Tās topošajiem autovadītājiem jāveic eksāmenu laikā iekļaujoties satiksmē nevis kā atsevišķa eksāmena daļa. CSDD ieviesto pārmaiņu liederību vērtē atzinīgi. Tas ir, protams, mūsu mērķis ir, ja, ar vien vairāk un vairāk tuvināt, ja, šo pārbaudījumu ir, ja, jaunajam, nu, tā kā vadītājam, ja, tuvināt maksimāli tai realitātei, ar ko viņš jau būdams kā patstāvīgs vadītājs saskatsies savā ikdienas, nu, ikdienas braucienā. Zinām mērā, paldies mūsu autoskola instruktoriem un, protams, arī pretendentiem, ir, ja, kad viņi to ir uztvēruši, ir ļoti, nu, tā pozitīvi, ir, ja, un pie tā arī apmācības procesā strādā.
Izmaiņas figūra izbraukšanā, kā arī ieviestais braukšanas eksāmena laika pagarinājums pēc CSDD novērojumiem nav palielinājis eksāmenā izkritušo topošo autovadītāju skaitu. Plānots arī atlikušās figūras pārcelt no laukuma uz reāliem braukšanas apstākļiem ielās, taču precīzi, kad tas varētu notikt, vēl nav zināms. Runājot par šogad gaidāmajiem jaunumiem, CSDD savā mājaslapā norādījis, ka turpinās iepriekšējos gados īstenoto kampaņu pret braukšanu dzērumā, jo saskaņā ar valsts policijas apkopoto informāciju pērn reidos pieķer 3733 vadītāji, kur pie stūras bija sēdušies reibumā. Tāpat CSDD šogad iecerējusi kampaņu pret mobilo telefonu lietošanu braukšanas laikā, un par šādu pārkāpumu policija pērn sūdījusi 5191 autovadītāju. Ines Ķester, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Jaunu skolotāju sagatavošanas projektā mācības spēks līdz šim reģistrējušies jau vairāk nekā 320 interesenti. Jau ziņots, ka projekts uzsākts, lai Latvijas skolām sagatavotu lielu skaitu jaunu skolotāju apstākļos, kad par pedagoģisko izglītību ir nepietiekama interese. Pieteikties projektam var dažādu jomu speciālisti ar augstāko izglītību un ar septembri sāksies gan viņu darbs skolās, gan apmācības. Pēc pirmā gada jaunie speciālisti jau iegūs pedagogu kvalifikāciju. Pāvilosts novada turisma informācijas centrs sociālajā tīklā Facebook izplatījis informāciju, kas jāņem vērā visiem jūras piekrastes apmeklētājiem Pāvilosts Jūrkalns posmā. Norādīts, ka tur staigāt ir dzīvībai bīstam, jo gan Strantē, Ulmalē, gan pie Labraga vērojam stāvkrasta nobrukumi. Piemēram, Labraga ciema stāvkrasts ar daļu meža šonedēļ nogruva aptuveni 100 metru garumā un 20 metru platumā. Šodien Liepājā notika divi semināri, kas tika veltīti ēku atjaunošanas tēmai. Viens no tiem skāra jautājums, kā šādas ēkas uzturēt, savukārt otrā tika runāts par kļūdām, kas tiek pielaistas māju renovācijas procesā. Tās gan pēc dažāda eksperta sacītā tiekot fiksēts retāk nekā pirms vairākiem gadiem. Tas skaidrojums ar stingrāk noteiktām prasībām, piemēram, materiālu iegādē. 10 gadu laikā Latvijā piesaistot Eiropas Savienības fonda līdzekļus atjaunots gandrīz 900 daudzdzīvokļu dzīvojamās ēkas. Valsts un pašvaldības iestādes atjaunojuši virkni sabiedrisko ēku. Taču kā seminārā Liepājā akcentē darba inspekcijas inspektori, viņiem savā darbā bieži nāks saskarties ar vairākiem pārkāpumiem tieši būvniecības jomā, kurā bieži netiek ievērota darba aizsardzība, piemēram, dažāda aizsardzības līdzekļu nelietošana. Tas ir ļoti svarīgi, lai tiktu ievērotas darba aizsardzības normas prasības, lai tomēr vakarā, ja cilvēks ir aizgājis uz darbu, ja tuvinieki viņu sagaidītu atpakaļ no tā darba pārnākam. Kā arī otrs aspekts, kas ir diezgan svarīgs, tā ir nereģistrētā nodarbinātība. Pagājušo gadu, ja nemaldos, bija ap 35% apmēram. No visiem konstatiem nereģistrētā nodarbinātībā. Gadījumiem 35% dot tieši būvniecību. Tā ir liela joma pelēkā ekonomika, kur vēl joprojām, diemžēl, ir. Un tā kā kolēģi teica, tas ir darbinieku neaizsargātība, gan algas ziņā, kur pēc tam nāk sūdzēties, ja, ka nav saņēmuši, ka ir vienojušies mutiski kaut ko darīt. Tāpat seminārā tika akcentēts problēmas, kādas rodas ēku atjaunošanā. Lielākās kļūdas galvenokārt esot saistīts ar projektēšanas vai pašu būvdarbu kvalitāti, ko veicina kvalificēta darba spēka trūkums. Latvijā sākot renovētas mājas nācās saskarties ar to, ka pēc darba veikšanas to ārsienas saplaisā vai pat sāka pelēt. Arī Liepājā šādas ēkas joprojām ir atrodams, taču, kā informē jomas speciālisti, šādu gadījumu paliekot arvien retāk. Ja mēs nevaram teikt, ka māja nav tajā vietā uzbūvēta, ja, vai nu, tas būtu ļoti muļķīgi, vai tieši tāpat, ka tas materiāls ir slikts, jo citā vietā viņš ir ļoti labi, vai tas celtnieks ir slikts, jo viņš ir uzbūvējis 10 mājas iepriekš ļoti kvalitatīvi. Nē, dažādi apstākļi sagadīšanās iespējams, kad kaut kāda steiga iespējams, kad nav pareizi izvēlēt laika apstākļi vai nav pareizi sagatavotas virsmas. Jāsaka, ka situācija noteikti ir uzlabojusies, salīdzinot ar iepriekšējo plānošanas periodu, kad kļūdas bija vairāk. Nu, katrs sākums ir saistīts ar kaut kādām kļūdām un, piemēram, materiāla savienojamība, kas nebija stingri noteikti, ir šobrīd ielikt rāmjos.
Tāpat speciālisti uzsver, ka noslēdzoties māju atjaunošanai ir svarīgi par ēku turpināt rūpēties, lai tajā būtu iedzīvotājiem labvēlīgu un ērta vide un tā kalpot pēc iespējas ilgāk. Viens no ierosinājumiem mājas iemītniekiem saprast, kādi darbi vēl ir jāveic, lai ēka pilnībā atbilstu viņu vēlmēm un vajadzībām, piemēram, pagraba vai kāpņu telpu atjaunošana. Ja māja ir atjaunota, tad šo kāpņu telpas remontu var izdarīt pa mājas naudu. Tas tiek izdarīts, ja, piemēram, citām mājām ir problēmas ar mitriem pagrabiem, tad tiek pagraba pārtaisīta ar slēdzamām durvīm kārtīgām, kur nav pagrabos mitrums, kur nav vairs žurkas un pēles. Līva Miezaigars, Brečs TV, Kurzeme. Liepājas mākslas galerijai Romas dārzs sadarbojoties ar video mākslinieku Kārli Valkovski izveidot virtuālā pastaiga, kur skatoties internetu vietnē YouTube.com iespējams redzēt galerijas telpu plašos apjomus, pārstāvēto mākslas žanru daudzveidību un iegūt gandrīz reāla galerijas apmeklējuma pieredzi. Ideja par video veidošanu tapus ņemot vērā cilvēku ieinteresētību. Liepājas Latviešu biedrības namā ceturtdien atklāja lasīšanas veicināšanas projekta bibliotēka un Baltic International Banka veidoto izstādi dzimtas grāmata, kurā atspoguļo 12 Latvijas ģimeņu un dzimtu stāsti un tām nozīmīgas grāmatas. Ik viena no stāstiem caurstrāvo vēstures līkloči, kā arī personiskas atmiņas. Ceļojošās izstādes mērķis ir rosināt diskusiju par ģimenisko vērtību saglabāšanu Latvijā un radīt interesi par grāmatu kā vienu no dzimtas relikvijām. Tas šonadēļ ziņās arī vispaldies, ka skatījāties, lai jums jauka nedēļas nogali un tiekamies atkal jaunadēļ. Uzredzēšanos!